Šoreiz raidījumā Vidzemes ziņas skatieties. Limbažu slimnīcā veikta rekonstrukcija. Arī Siguldas slēpošanas trasē gaida, kad beidzot iestāsies īsta ziema. Valmieras skola teātra pedagogiem notiek profesionālās pilnveides kursi. Pēc Vidzemes ziņām raidījums teritorija 20+. Kopš valsts slimnīcu reorganizācijas daudz mazās slimnīcas ir beigušas pastāvēt, vai nācies slēgt daudzas pakalpojumus, taču reorganizācija arī mudināja tā meklēt savādākus darbības principus. Ievērojamas pārvērtības piedzīvojas Limbažu slimnīca. Tajā ar Eiropas reģionālās attīstības fonda atbalstu ir veikta rekonstrukcijas darbi, kā arī nosiltināt lielākā daļa slimnīcas ēkas. 2010. Gadā Limbažu slimnīca tika uzaicināta piedalīties projekta atlasē. Un mēs arī pārdomājam, ko mēs tā kā vēlētos veikt, un rakstot šo te iesniegumu, mums ir paredzēts tā, ka šī summa sasniegs 702 tūkstoši, no kuriem 85% finansē Eiropas Savienības struktūra fondu un 15% ir slimnīcas pašu līdzekļi. Visvairāk rekonstrukcijas darba un celtniecības darba tika veikti tieši jaunajā korpusā. Šis gan ir cēlts 80. Gadu sākumā, taču tas tehniskais stāvoklis bija diezgan nožēlojams, un tāpēc arī visvairāk līdzekļu tika ieguldīts tieši šajā jaunajā korpusā. Tika rekonstruēta iekšēja komunikācija tīkli, tāpat tās arī jaunas telpas ieguldīja terapijas nodaļu. Rekonstrukcijas darbi noritējuši arī blakus esošajā poliklīnikā. Šit izbūvēts jauns ieejas mezgls un lifts, lai cilvēkiem ar kustības traucējumiem vai topošajām māmiņām būtu vieglāk pārvietoties. Izremontēti ir arī daži ģimeņu ārstu kabineti, taču pavisam jaunā vietā slimnīcā pārcelt un izremontēti ir steidzamās neatliekamās palīdzības uzņemšanas nodaļa. Būs daudz ērtāk un daudz patīkamāk griezties tajā pašā steidzamās neatliekamās medicīniskās palīdzības punktā, jo līdz šim mums tas viss bija tā kā vienā telpā. Un ja cilvēkam bija kādas sarunas ar ārstu, tad pārējie divi vai trīs, kas tur atradās, visi varēja dzirdēt. Tagad tur ir ierīkots atsevišķs kabinets telpas un cilvēkiem ir normāli apstākļi. Jaunas telpas ir iegūs arī dienas stacionārās ķirurģijas bloks, kurā tiks veikts dienas stacionārās paredzētās ambulatorās operācijas. Mums ir vēl nav pilnībā iekārtota operācijas zāle, jo operācija lampas ir tādas lietas, kas saucās kā konsoles, atsevišķas operāciju galdi, un tās telpas vēl tiks iekārtotas. Un, protams, par savu naudu mēs esam iegādājušies ļoti daudz jaunas mēbeles. Un, protams, visā šī projekta ietvarā tika nopirkt arī aparatūra. Aparatūrai bija atvēlēta 50 tūkstoši, bet mēs iegādājāmies jaunu zobārzniecības krēslu stomatoloģijas kabinetā bērniem. Tāpat tika nopirkt aparatūra ādas ārstam, acu ārstiem un urologam. Par projekta naudu ir izbūvēta arī neatliekamās medicīniskās palīdzības transportam atklāta tipa garāža. Slimnīca savu darbību jaunās telpās pilnībā sāks marta beigās, kad arī cilvēki varēs novērtēt jaunās telpas un aprīkojumu. Gribētu teikt, ka tā ir tāda laba dzīves skola mums, un tas mums dod tādu stimulu domāt uz priekšu un domāt vēl par kaut kādiem Eiropas struktūra fondu projektiem. Slimnīca ir ļoti uzņēmīga jau, un arī līdz šim viņi tikuši galā šo projektu īstenībā, neprasot pašvaldības līdzekļus, jā, tad es uzskatu, ka bija ļoti prasmīgs projekta arī vadītājs, un projekta vadītāji visi, kuri prata saplānot šo naudas plūsumā, iztikt šo projektu realizācijā tikai ar šiem Eiropas Savienības līdzekļiem, slimnīcas pašu līdzekļiem. Jā. Īstenībā ir ļoti, ļoti, ļoti būtiski, jā. Visu kapitāla sabiedrības, jā, būtu tik prasmīgi savus projektu realizēšanā. Gunta Ozola atzīst, ka tas, ka Limbažu slimnīca slēdz vienu no pirmajām, varbūt pat bija labāk, jo tas ir līdz sasparoties un plānvedīgi strādāt turpmāk. Viņa atzīst, ka pirmais projekts ir īstenots un no nākotnē slimnīca centīsies piesaistīt līdzekļus, lai varētu sniegt arī paliatīvo aprūpi. Atstarotāji dzīvo ilgāk.
ja iegādājies jaunu ziemas apģērbu, labāk izvēlies tādu, kurā jau ir atstarojoši elementi. Esi redzams! Kā ozols, kas savām saknēm cieši turas Latvijas zemē, tā mēs, Baltic Forest, esam uzticams un stabils partneris mežu īpašniekiem. Piedāvājam profesionālu mežsaimniecības speciālistu ieteikumus par saimniecisko darbību jūsu īpašumā, kā arī labāko cenu un izdevīgākos noteikumus. Baltic Forest veic cirsmu fonda sagatavošanu izstrādei, iepērk mežus īpašumā cirsmas, krautuves un kravas pie ceļa, papīrmalku, malku, zāģbaļķu salacgrības ostā un Massalacā Roškalni 2. Baltic Forest iesaka meža darbus savā īpašumā veikt atbildīgi, ievērojot ilgtspējīgus meža apsaimniekošanas principus. Tālrunis Salacgrīvā 265 55 924, Massalacā 293 99 935. Veikalā Kubus tirdzniecības centra Valeta 3. stāvā sākusies sezonas preču izpārdošana. 2011. gada rudens ziemas sezonas precēm 50% atlaide. Iepriecini sevi jaunajā gadā un iegādājies savas kārotākās lietas jau tagad par divreiz zemāku cenu. Gaidām tevi veikalā Kubus! Veikalā Volking sezonas preču izpārdošana. Apaviem visai ģimenei atlaides līdz pat 70%. Atlaides spēkā visu janvāri. Būsiet mīļi gaidīti tirdzniecības centrā Valleta 2. stāvā veikalā Volking. Īpašie janvāra mēneša piedāvājumi tirdzniecības centra Valleta klienta kartes īpašniekiem. Veikalā Matu kosmētika 5% atlaide NV produkcijai. Veikalā Elīze 10% atlaide visiem audumiem. Veikalā Stenders 15% atlaide greifrūtu sals skrubim. Uzrādot klienta karti, cena 7,99 santīmi. Rīt tiks atklāta rehabilitācijas centra Līgatne rekonstruētā rehabilitācijas dienas stacionāra nodaļa Līgatnes novada Skalupēs. Veicot centra 4. Stāv iekšējo renovāciju, telpās novērsts neatbilstības obligātajām prasībām, ārstniecības iestādēm un ugunsdrošības prasībām. Atjaunotas nefunkcionējošās ventilācijas sistēmas, aizstāta bojātā santehnika, novērsti bojājumi inženiertehniskajos tīklos, novērsti sienu, griestu apmetumu un krāsojumu bojājumi, pacientu un darba drošību apdraudošu grīdu segumu bojājumi, kā arī bojājumi logos un durvīs. Vide pielāgota arī personām ar dažādiem funkcionāliem traucējumiem. Projekta laikā iegādāts arī jaunas mēbeles un ārstniecības procesam nepieciešamās ierīces. Kopējās projekta izmaksas ir vairāk kā 233 tūkstoši lātu, no kuriem 15% sedz rehabilitācijas centrs un 35% ir Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansējums. Valmieras pašvaldības apmeklētāju pieņemšanas centrā pagājušā gadā dažādos jautājumos vērsušies vairāk nekā 10 tūkstoši iedzīvotāji. Pērni iedzīvotājiem ir līdz aktīvi interesējušies par dažādiem ar sociālo jomu saistītiem jautājumiem un dzīvesvietas deklarēšanas jautājumiem. Tas skaidrojums ar joprojām sarežģīto ekonomisko situāciju. Palielinājies iedzīvotāju skaits, kuri pašvaldībā vēršas pēc sociālās palīdzības. Kādēļ nerati vienlaiks nāka sakārtot arī deklarēšanās lietas. Līdzīgi kā iepriekšējos gadus, bieži sniegtas uzziņas par pašvaldības struktūru vienību, iestāžu un kapitāla sabiedrību vadītāju un darbinieku, kā arī valsts iestāžu kontaktu informāciju un darba laiku. Tāpat iedzīvotāji interesējušies par jautājumiem, kas saistīti ar pašvaldības saimniecisko darbību, kā arī par bērnu reģistrāciju pirmskolas izglītības iestādēs un pirmajā klasē. Valmieras pašvaldības apmeklētāju pieņemšanas centri izveidoja 2007. Gada pavasarī. Šorīt valsts policijā saņemta informācija, ka nakts laikā Valmieras pagastā no mājas pagalma viesturlaukumā 8 nozagta pelēkas krāsas 2002. Gada izlaiduma automašīna BMW M3 ar valsts numuru zīmi HK 6483.
Zaudējuma apmērs tiek precizēts. Policija aicina atsaukties aculieciniekus. Ja kāds var sniegt informāciju par notikušo zādzību, nakts laikā vai iepriekš minētās ēkas vai apkārtējo māju pagalmos ir novērots aizdomīgas personas, lūgums vērsties policijā. Aizvadītajā diennaktī notikuši arī 4 ceļu satiksmes negadījumi. Cilvēki nevienā negadījumā nav cietuši. Negadījuma cēlons tiek minēts slidenas brauktuves un laika apstākļiem neatbilstoša braukšanas ātruma izvēle. Ja Vidzemes ziemeļdaļā šobrīd ir izveidojusies kaut neliela patstāvīga sniega sega, tad Siguldas pusē no tās vēl nav nevēsts. Tāpēc arī pie Siguldas pilsētas slēpošanas trases šobrīd valda klusums un miers. Aizvadītajā gadā šeit pirmie slēpotāji viesojās jau 2. Decembrī, bet šogad trases saimnieki vēl nereiz nav mēģinājuši sākt ražot sniegu, jo gaisa temperatūra tikai dažas dienas ir bijusi zem nulles. Mēs redzam, kad uz priekšu ir silts laiks un tas, ko mēs saražot, ja mēs saražot 1-2 naktis, tas viss nokūst, ja, un tam nebūtu nekāda jēga. Tāpēc, kamēr neiestājas pastāvīgi mīnus grādi, neredzēsim, ka vismaz 5-6 dienas ir augstums, mēs nemaz pat nevedam lielgabals uz trases. Lai sāktu ražot sniegu, gaisa temperatūrai vismaz pāris dienas jābūt ap mīnus 4 grādiem. Šobrīd sinoptiķi prognozējot, ka nākamās nedēļas sākumā varētu iestāties augstāks laiks. Ja tā būs, trasē darbu sāks sniega lielgabali. Lai gan pagaidām arī Siguldas trasa cieši finansiāls zaudējums, tas saimnieki ir optimismi pilni, ka ziema vēl tomēr būs. Ja ir iestājies 1. Februārī, tad es domāju, ka tos 2 mēnešus cilvēki diezgan intensīvi slēpos, jo būs vienkārši nocietušies. Un tas ir ritms, ka 2 līdz 3 mēnešus vairāk mums sniegu mums nevajag, jo vienkārši nebrauc cilvēku vairāk, lai ar mums ļoti labs kalns tajā brīdī. Ar jautājumiem, vai Siguldas trasa ir atvērta slēpošanai, cilvēki pie tās darbiniekiem vēršoties ikreiz, kad parādās kaut neliels sniedziņš. To apstiprina arī Siguldas novada turisma informācijas centra darbinieces. Cilvēki tik tiešām ar nepacietību gaidot ziemu. Turisti no Lietuvas, Igaunijas un izteikti no Krievijas, protams, ka zvana katru dienu, sūta arī ēpas un jautā, kāda tad ir šī situācija. Un, diemžēl, nākas teikt, ka nu, tā ziema tāda nu, ir, kā nu, viņa ir šogad, bet jā, bet ir atkal citas iespējas. Piemēram, viena no iespējām esot doties uz Siguldas bobsleja trasi, kur par spīti siltajam gaisam jau ir iespējams baudīt ziemas priekus. Tāpat Siguldas skaistākās vietas iespējams apskatīt izbraucot ar elektromobīli. Un, protams, aizvien atvērti ir visi pilsētas populārākie turisma objekti. Joprojām ir iespējams apmeklēt visas trīs pilis. Ļoti interesanti noteikti ir Siguldas pilsdrupas, kas ir kuras ir renovētas, būs iespēja uzkāpt abjos divos torņos, pastaigāties par galeriju, un projekts tiks nodokt tātad arī februāra beigās. Savukārt janvāra sestdienās ik viens ir aicināts iepazīt Siguldu kopā ar profesionālu fotogrāfu. Interesantiem pastaigas laikā būs iespēja ievesties fotomodeļu lomā un nofotografēties skaistākajās Siguldas un Gaujas senlējas vietās. Dažādas izmaiņas izglītības sistēmā daļai skar arī interešu izglītību, un ņemot vērā, ka šī joma jau no laika gala balstīsies lielākoties uz entuziasmu, tā arī šobrīd interešu izglītības pedagogu uz lielām pozitīvām pārmaiņām necer. Tāpēc, lai nezaudētu jau līdz šim iestrādātās vērtības, jādarbojas vien tālāk plašu spēkiem. Tā arī šodien Valmieras izglītības iestāžu teātru pulciņu pedagogi pēc paša iniciatīvas piedalījās profesionālās pilnveides kursos. Kā uzsver pedagogi, jaunas lietas nepieciešams apgūt, lai noturētu skolteātru augsto līmeni. Skolotāju pašmācības ceļā mums nav ne režisori, ne izbijuši aktieri. Mēs esam vienkārši skolotāji, un, teiksim, kuram šī joma liekas tuva. Un ja vēl Dieviņš ir devis un arī to bērnu var aizraut, tad mēs arī to darām. Dalība profesionālās pilnveides kursos teātru pulciņu vadītājiem bija bez maksas. Nodarbību vadītāja biedrības teātris un izglītība priekšādātāja Ligita Smildziņa stāsta, ka tas pedagogiem ir būtisks stimuls un atbalsts. Teātra pedagoģija kā profesija Latvijā nemaz nav, līdz ar to kursi šajā jomā notiek rati un jau par gana augstu cenu. Aktieru meistarība laikam ir tāds bezgalīgs process un skolteātra režisori vai teikties, vadītāji pulciņi. Viņi ir noteikti apguvuši un mācījušies daudz ko un kā, bet metodikas mainās. Ir iespējams atkal viņas atsvaidzināt ar jauniem vingrinājumiem, spēlēm, ar jaunām pieejām. Teātris pasaulē mainās, teātris ir mūžīgi
mainīgs, vai ne? Un tāpēc cik pa laikam skolotājiem šādi pilnvietas kursi. Kā jaunumu šodien pedagogu apgūva tā dēvēto neredzamo teātri, lai pēc tam to nodotu tālāk arī saviem audzētņiem, jaunajiem aktieriem, kas iespējams arī šajā jomā darbosies arī profesionāli. Vingrinājumu domāt, lai atraisītu bērnus un uz skatūs viņi kļūtu dabiskāki. Vienkārši aina, ka viņš iet pa ielu un satiek savu draugu, kur viņš nav mēnesi redzējis, viņš bija slims, jā. Nu, tad, kad dzīvē tas notiek, tad notiek tā, kā dzīvē. Viņš nedomā, kā viņš pateiks to labdienu vai pasmaidīs vai pajautās kaut ko. Bet ir līdz, ko tā ir tā kā teātris vai izdomātājiņa, kāds notikums, ko mēs izdomājam. Ja? Uzreiz ir savādāk, vai ne? Bet būt tikpat dabiskam kā dzīvē šais izdomātajos sižetos. Taču teātra pulciņiem ir vēl kāda būtiska loma. Tie vairo bērnu domāšanu un iztēli, kas mūsdienu tehnoloģiju laikmetā sāk pazust. Tāpēc pedagogi cer, ka pat neraugoties uz finansiālajām grūtībām, šī joma un interešu izglītība kopumā spēs noturēties. Valmieras dzīvnieku patversmē nonācis šīs suņa poiga. Viņš bija pieklīdis fabrikas ielā viens un šobrīd meklē savus saimniekus. Plašāka informācija pieejama zvanot 6 42 32 093 vai 29 23 03 07. Sijā VTO Valmiera aicina darba autobusu konduktoru vadītāju Valkas autoostā. Darba pienākumi – pasažieru pārvadāšana ar autobusu saskaņā ar grafiku, darbs ar kases aparātu, biļešu pārdošana pasažieriem, pasažieru apkalpošana. Uzņēmums piedāvā darbu stabilā uzņēmumā, sociālās garantijas, profesionālu apmācību un karjeras izaugsmas iespējas. CV lūdzam sūtīt līdz 9. janvārim personīgi vai uz adresi Brandeļi, Kocēnu pagasts, Kocēnu novads, LV 4220 vai Valkas autoosts kasē Rīgas ielā 7, Valkā vai uz info@vtu.valmiera.lv. Sijā VTU Valmiera autoskola aicina uz autovadītāju periodiskās apmācības kursiem. Gaidīsim jūs 8. janvārī 17.30. Brandeļos, Kocēnu pagastā Kocēnu novadā. Tālrunas informācijai 26 48 00 67 vai 6 42 20 469. Sijā VTU Valmiera aicina uz autovadītāju kursiem C, D, CE kategorijas autovadītāju apliecības iegūšanai. Gaidīsim jūs 9. janvārī 17.30. Brandeļos Kocēnu pagastā Kocēnu novadā. Pie mums tiek organizēta arī pirmās palīdzības apmācība. Tālrunas informācijai 26 48 00 67 vai 6 42 20 469. 14. janvārī 2018. Valmieras kultūras centrā grupu Putnu balli un per koncerts Tu esi mans draugs. Koncertā skanēs mūziķa Mārtiņa Frēmeņa komponētās dziesmas. Ieejas maksa no 3 līdz 5 latiem. Laikrakstā liesma lasiet. Nedēļas nogals viesis Inese Ebele Vidzemes augstskolā. Bezkaunīgie veči Valmieras teātrī. Anitas Kumzas citādās debesis. Šogad grozījumi sociālajā jomā. Gada pirmā literārā lapuse.